Paldies par tādu lielo ieskatu, kas tad ir paredzēts tieši valsts plānos un virzībai uzņēmējdarbības atbalstam no valsts puses. Mēs varētu šo turpināt arī pašķetināt diskusijā, tāpēc es varbūt uzreiz aicināšu arī turpināt dienas kārtību ar diskusiju, kā ar valsts atbalstu sekmēt Kurzemes uzņēmumu un reģiona ilgtspējīgu attīstību. Aicināšu uz skatuves ekonomikas ministrijas parlamentāro sekretāru Jurģi Miezaini. Lūdzu. Pirmais nāk, pirmais izvēlās. Kā nākamo diskusijas dalību, no ko aicināšu uzņēmuma pārstāvi LPSP valdes locekli Lauri Putekli. Lūdzu. Droši Ulda, celies kājās, nāc arī tu. Liepājas speciālās ekonomiskās zonas pārvaldnieks Uldis Hmieļevskis. Jūs drīkstat arī uzreiz izvēlēties mikrofonu ar savu vēlamo krāsu. Un vēl kā dalībnieku aicināšu vēl vienu uzņēmumu pārstāvi Arka Lux valdes loceklis Kārlis Šenkers. Lūdzu. Un izskatās, kad man ir atstāta centrālā vieta. Paldies, kungi! Tā, mikrofoni mums visiem ir. Mēs nu pat dzirdējām ļoti labu sveicienu gan no Liepājas galvenās šī te mājas turētāja mēra kunga par to, kā mums iet, kur mēs virzamies. Mēs dzirdējām ievadvārdus no ekonomikas ministrijas un patiesībā es droši vien arī varētu gribēt turpināt šo pašu, bet mēs varētu sākt tieši ar uzņēmumu pārstāvjiem, jo es ļoti, ļoti gribētu dzirdēt jūsu tādu redzējumu un viedokli par to, kā tas saskan ar tām jūsu vajadzībām. Es zinu, ka vēlāk jūs kāpsiet arī uz skatuves ar saviem stāstiem, bet nu, mēģiniet varbūt tā īsi iepazīstināt ar sevi, aktualizēt, kas ir tās lietas, kas tieši jūsu uzņēmumā šobrīd ir tas svarīgais attīstības virzītāja tā kā nepieciešamība. Kas ir tās lietas, kas jums šobrīd ir aktuāls, lai jūs varētu labāk attīstīties? Kārli, tu man esi tuvāk, sāc, lūdzu. Jā. Labdien visiem! Mēs esam uzņēmums, kurš ražo koku un koku alumīnijas stiklotās konstrukcijas, galvenokārt tās eksportējam. Un no jau dzirdētā, tas instruments, ko mēs izmantojam, ir LIA atbalsts. Mēs turpināsim izmantot atbalstu produktu sertifikācijai, lai mēs varētu veiksmīgāk iet eksporta tirgos. Protams, jā, nu, viss tas atbalsts, ko valsts mums spēj sniegt, to mēs maksimāli cenšamies izmantot, un tas šobrīd aktuālais ir uzņēmuma izaugsmē, jaunu produktu radīšana, sertificēšana, attīstīšana, lai mēs būtu labāki nekā, teiksim, konkurējoši uzņēmumi, un mums būtu priekšrocības jaunos tirgos. Ja mēs uzreiz tā paskatāmies, ja tad sertificēšana, vai mēs runājam arī par kādām iekārtām, tehnoloģiskām vajadzībām, vēl kādu tādu virzību, tādu pavisam precīzi, tā pavisam nu, konkrēta rīcība, kas ir vajadzīgs tavā ikdienā. Es uz tu, jo mēs esam pazīstami, tāpēc neizliksimies, ka neviens otru nezinām. Kārlis ir bijis inkubācijas programmā arī ar savu uzņēmumu un ļoti veiksmīgi attīstījušies lielos, jo ļoti priecājos. Tad kas ir tā pavisam praktiska tā lieta? Kas ir tas, kas ir vajadzīgs? Šodien ejam mājās un foršie varam atvērt un saņemt atbalstu kam? Nu, noteikti tās ir ražošanas iekārtas, protams, instrumenti, ražošanas iekārtas, to iegāde, uzstādīšana, darba galda, tas pilnīgi viss, kas ir vajadzīgs ražotnē, lai tu savu produktu saražotu. Labi, paldies. Un, Lauri, kā sokās jums, kas ir tas jūsu profils, ko jūs darat? Un arī tā pavisam praktiski, kas ir tās lietas, kas šobrīd, ejot mājās, ir uz galda dienas kārtībā, kas ir vajadzīgs jūsu uzņēmuma attīstībai? Mūsu uzņēmums nodarbojas ar ārpakalpojumu sniegšanu. Mēs esam, mēs to saucam kā glābējzons. Ja kāds uzņēmējs, piemēram, netiek galā ar darbiem, tad mēs ejam iekšā un cenšamies palīdzēt. Tāpēc būtiskais aspekts mums ir jaudīgs, jauns, moderns iekārts,
jo, protams, tas būs vienmēr dārgāk aidot uz āru kaut ko ražot nekā pašiem sev. Tātad mums jābūt ir ātrākiem, lai mēs kompensētu, piemēram, tam klientam, kurš pie mums vēršās, jā, to cenu starpību. Tāpēc mēs cenšam optimizēt gan savu ražošanas procesu, gan ar jaudīgām modernām iekārtām efektivitāti kāpinām. Un tas arī tas, ko mēs izmantojam. Jā. Pēdējais arī bija Altum projekts, kur mēs beidzām digitalizāciju automatizāciju. Un arī viennozīmīgi nākotnē būs tā, ka tās jaunās iekārtas jau ir jau plānā, vēl jātiek līdz tiem projektiem un jākāpina tā savu pieredzi, jānobriest kaut kam, un tad mēs arī viennozīmīgi izmantosim kādu no šiem rīkiem. Kā jūs vērtējat, vai viss tas, ko jūs pieminējāt, ir pieejams atbalsta grozā? Ir. Protams, varētu būt kaut kādas nianses, ko var uzlabot, vienmēr var būt labāk. Jā. Tā arī mēs paši kā uzņēmums zinām, ka vienmēr var turpināt kaut ko uzlabot. Bet jā, ir. Mēs redzam un prieks, ka šeit tādi pasākumi notiek. Mēs varam izrunāt, jā, ko varbūt vajag uzlabot, jo nu, mums kā uzņēmējiem ir svarīgi laiks. Jā, un tas process nevar būt, nezinu, divus gadus vai ilgāks. Jā. Tam jābūt ir nosacīta ātri. Arī mums, piemēram, pērkot iekārtas, nu jau tas ražošanas laiks līdz pat gadam varbūt. Jā. Tad tas projekts vienmēr ir ļoti ilgtermiņā, jā, un mums vajag ātrāk to visu pātrināt. Jā. Un tāpēc mēs ceram, ka valdība vai Altums vai LIA ir spējīgi kaut kādu tādu tā kā, paketu uztaisīt, kur var ātri pieņemt to lēmumu, vai uzņēmums tur kvalificējās vai nē. Un tad, tur, protams, tā izvērtēšana, nu, tas ir standarts, jā, iepirkumi un tā tālāk, tas viss normāli, bet būtu labi arī šīm pašām iestādēm, kad būtu kaut kāds izstrādāts sadarbības modelis ar bankām, jo arī mēs, jā, nav noslēpums, piesaistījām vēl arī bankas līdzekļus, jā, un tad arī mēs nezinām, kā tur tas fonā, kā tā sadarbība, jā, vai kādas tās lietas, ko banka risina, piemēram, ar Altumu vai LIA un tā tālāk, jā. Tas varbūt ir arī, ko var izstrādāt, tā, ka tas ir bāzes variants aizpildamā ķeksīšiem apmēram, jā, ir atbalstam, neatbalstam, jā, to vajadzētu ātrāk viss. Bet tā prieks ir, kad kaut kādas investīcijas no valsts puses, jā, kas mums palīdz augt, attīstīties, kāpināt darbinieku skaitu, jā, un dot arī pienesumu Latvijas ekonomikai. Paldies. Es varbūt pirms došu vārdu ekonomikas ministrijas pusē, vēl arī tev, Uldi, no ekonomiskās zonas puses. Kā šķiet, kas ir tas, ko tu vari iezīmēt kā šīs te vajadzības, bet arī varbūt šoreiz vairāk tā no uzņēmēju viedokļa pārstāvot šo te ekonomiskās zonas darbības sadaļu? Kā izskatās tā daļa? Vajadzības, man liekas, vienmēr ļoti daudz un ļoti dažādas, un kas, protams, raksturīgi vienu dienu vai kaut ko vienu, nākamajā dienā tev vajadzīgs kaut kas pavisam cits, tāpēc, ka ir jauns projekts, jauns klients, priekš vienu projektu tev vajag kādu jaunu ražošanas iekārtu iegādāties, tāpēc, ka tev vajag kaut ko uzražot un tur nepieciešams, tā kā Laurs jau minēja, ātrā tempā, lai šis te lēmums par atbalstu tiek pieņemts un tu var iet uz priekšu iekārtas iegādi, jo klients negaidīs gadu vai divus, kamēr tu tiksi līdz fondiem un finansējumam. Citos gadījumos ir nepieciešama kāda papildus apmācība darbiniekiem vai esošajiem vai kādam jaunam, ko tu pieņem darbā vai uz šīs te jaunās iekārtas vai tam līdzīgi, vai uz esošās, un tad tur arī nepieciešams strauši un operatīvs atbalsts. Nu, tas, ko mēs redzam, ir šī te operatīvā darbība, esoša uzņēmuma, jauna klienta, jauna projekta, ātra lēmuma pieņemšana, ātra darbība. Un tad, protams, ir projekti, kur ir ilgā termiņa un ilga termiņa šobrīd nerunāja pa gadu. Ja mums vairāk projektu, kur būtu vēlāk, kur ieskicēt, ja, kur tas termiņš ir 5 un vairāk gadi, no tas lēmuma pieņemšanas brīži, kur attiecīgi var jau strādāt ar tādiem nu, ilgtermiņa instrumentiem. Ja mēs runājam no Liepājas SES, skatu punkti, tad tie uzņēmumi, kas izmanto Liepājas SES kapitāla sabiedrības statusu, ļoti aktīvi šīs investīcijas veids. Nāk katru mēnesi mums uz SES valdi nāk vairāk lēmumu par jaunu iekārtu iegādi, kur attiecīgi ir iespējams no šīm investīcijām saņemt
valsts atbalstu, kas šī gadījumā ir nodokļu atlaižu veidā. Ok, tas nav grants, ko tu saņem uz priekšu nosacīt. Ja? Tev, lai tu šo atbalstu izmantotu, tev tā nauda jānopelna, un tas, protams, iet ilgāk. Ja? Bet arī katrā ziņā tas kaut kāda veida atbalsts ir, un tur tas pluss ir tā, ka tā ir tā operativitāte. Tev nevajag to arī to izmantot, jebkurā brīdī, kad tev šī vajadzība ir. Ja, nevis gaidīt, kad tev atverās kāda programma, un tu arī nezini, kurā brīdī reizēm šīs te programmas atvērsies, ja, vai tas būs pēc pusgada vai pēc gada, un kāda tur būs šie te nosacījumi. Tā ka, es domāju, tas, ko uzņēmē visvairāk sagaida, ir, lai ir atbalsts pieejams nu, teiksim, tā vienmēr, un tad, kad ir vajadzīgs, nevis tad, kad ir programma atvērta, un tev varbūt tas jau ir, tev bija iespēja, nu, tu jau iespēja izmantoja mums uzņēmumu, kur ir kuri iet uz priekšu un investē, negaida šīs te valsts atbalsta programmas, tāpēc, ka tā filozofija tāda, ka tu pa to gadu vai pa diviem jau faktiski to esi atpelnījis, jo daļ tā viena, ka tu to projektu realizē. Paldies. Un šis būs mirklis, kad es vērsīšos uz ekonomikas ministrijas pusi. Man pirmām kārtām noteikti ir arī uzslaus no manas puses. Manuprāt, mēs kļūstam ar vien atvērtāki un uz sadarbību vērsti tieši ar uzņēmējiem, un es ceru, ka arī uzņēmēji to ar vien vairāk un vairāk jūt. Nu tad, kā mums sokās ar to? Es saprotu, ka tas pakalpojumu grozs varētu būt jau pareizi mērķēts, bet kā mums arī izpildi? Kā mēs redzam, vai ir kaut kāda virzība ātrāk, elastīgāk, un varbūt arī komentārs tieši par šo te nodarbinātības, jeb darba spēka cilvēku jaudzes palielināšanas iespējām, kā mēs šīs lietas kārtosim? Liels paldies par jautājumu, jo godīgi teikšu, ka tie jautājumi, kas mums ir, teiksim, arī tajā politiskajā dienas kārtībā absolūti nu, pašā augšpusītē, jo nu, nav nekāds noslēpums, ka mums lielā mērā šie finansējumi pieejamie ir saistīti ar Eiropas struktūra fondiem, dažādām Eiropas finansējumiem, un tas savukārt ir, nu, lielā mērā mums katrs solis ir jāskaņo ar Eiropas komisiju, un protams, nu, mēs paši prasām produktivitāti no uzņēmējiem, produktivitātes celšana, nu, tad mūsu pusē arī ir mēģināt šo produktivitāti mūsu pusē dabūt. Jeb, nu, kā jau minēju, maksimāli ātrāk piegādāt to risinājumu, maksimāli ātrāk piegādāt arī finansējumu, izvērtēt. Un pateikšu tā, valdība šobrīd ir ļoti apņēmīga. Un vēl vairāk Eiropas Savienībā arī visas dalību valsts ir ļoti apņēmīgas, jo mērķi ir izvirzīti ambiciozi. Un man arī patik tas, nu, kā jau es arī uzrunā minēju, Liepā ir tā vieta, nu, viss tā Kurzemes piekrastā, nākotnes tehnoloģija, nu, es pateikšu hubs, nu, valley. Un mums tad, kā politiķiem, kā valstī, valsts pārvaldē, ir jāizdara pilnīgi viss iespējamais, lai tas īstenojās. Un paties prieks ir tas, ka te sēž kopā blakus uzņēmēji, kas jau izmanto šīs programmas un arī nāk, kā saka, pie mums ar visu kritiku, kur ir problēma. Jo tā ir viena no būtiskākajām lietām, kad mums ir jāzina, kurā vietā mums to skrūvīti pielāgot vai pārmainīt vai apmainīt, jo tad arī es pats personīgi neredz piedalos diskusijās ar Eiropas komisiju, un, nu, mēģinam arī viņus tādā sarunu valodā sakot presēt, lai dod šīs elastības attiecībā uz Latviju, lai dod šīs elastības attiecībā uz lēmumu pieņemšanu, un lai mums nerodās kaut kādas dīvainās situācijas, kādas arī bija pavisam nesen ar šiem industriālajām teritorijām un parkiem un visu šo finansē. Lai ļoti skaidri arī nosacījumi no tās puses. Un tad mēs mūsu pusē, kā saka, šobrīd maksimāli metam nost to gold platingu, ko paši esam uzlikuši šeit. Es domāju, jau pirmie lēmumi, kas ir pieņemti, atvieglojot piekļuvus, nu, viņi jau nes kaut kādus rezultātus. Nu, tad tiešām tas mūsu tajā politiskajā dienas kārtībā ir augstā prioritāte. Jā, varbūt nedaudz vēl precizējot. Kas tad ir tas veids, varbūt, ko jūs teiktu? Sēž divi uzņēmumi pārstāvi, saskarās ikdienā ar attīstības projektiem, kur piesaista finansējumu, valsts finansējumu, saskarās ar kaut kādu šo te problēmu jautājumu. Kā viņiem vislabāk atnest to ziņu līdz jums, lai mēs to varam ātrāk salabot?
Mums kā mazai valstī ir ļoti liela priekšrocība. Mums tas ceļš no uzņēmēja līdz lēmumu pieņēmējiem ir ļoti īs. Jebkurā gadījumā vienmēr var rakstīt ministrijai. Tiešām mēs arī iedziļinamies un meklējam risinājumus. Arī vērsties pašā institūcijā un arī šādas dienas, kur mums arī mēs redzējām pie galdiņiem visas, teiksim, nu, galvenās, neteikšu visas, bet galvenās iesaistītās institūcijas ir. Un, kā saka, tur tas, tas pat īstenībā mums valdības rīcības plānā ir tāds maziņš sapnis ielikts pa vienotiem kontaktpunktiem. Jo tad uzņēmējiem ļoti skaidri viņš aiziet uz vienu vietu, un ja tur rodās tajā procesā, tajos soļos kaut kādi jautājumi, tad tas ir nevis mēnesis, nevis divi gaidīt atbildi vai kaut ko, bet ļoti, ļoti skaisti uzreiz aiziet pie nākamās institūcijas, saki, nu, mums ir projekts, mums viņi apstiprina šeit, vai mēs, un kas mums ir vajadzīgs, lai mēs, piemēram, tālāk ar CFLA noslēgtu līgumu. Visa informācija uz vietas, viss notiek ātri operatīvi un informācijas apmaiņa notiek ātri operatīvi. Protams, digitalizācijas sadaļa, kā jau minēju, kur ir pieteikumi ar ķeksīšiem un apliecinājumiem, nu, tas arī ir, kā saka, sapnis, ko mēs cenšamies īstenot, cik vien varam. Es domāju, ir jau pozitīvas iezīmes šajā virzienā arī. Digitalizācija. Jā. Paldies. Es varbūt paturpinot nedaudz šo te darbinieku apmācību arī no uzņēmējdarbības puses. Kā jūs vērtējat, vai jūsu uzņēmumā tāda programma, es tagad fantazēju, jo mēs runājam ātrāk, elastīgāk, jūs zinat vislabāk, kas jums ir vajadzīgs, vai jūs varētu gribēt savā rīcībā kādus rīkus, kas ļautu jums apmācīt savā izpratnē savus uzņēmumus un varbūt tam saņemt atbalstu, tā kā nevis gaidīt, kad mēs organizācijas no malas organizējam šīs te mācības, bet jūs paši spējat nodrošināt apmācības, par ko tad pienāktos jums atbalsts. Šoreiz varbūt sāksim ar Lauri, lūdzu. Tā situācija ir tāda, kad uz lāzergriešanas iekārtām, kas mums ir, piemēram, ļoti aktuāls, jā, jo mums viņas ir tagad jau trīs, un strādājam divās maiņās ar plānu strādāt trīs, atkarībā, cik ātri mēs noslogosim viņas. Speciālistus kā tādas no izglītības iestādēm nevar dabūt, jo nav. Es saprotu, ka tas nav viegli, jā, jo tur specifika varbūt ir sarežģīta un tā tālāk, bet ņemot kaut vēl Liepāju, cik Ulds tur aktīvi strādā arī, nu, tie metāla apstrādes uzņēmumi daudz, un viņu aktīvi visi aug, jā. Tad it kā pieprasījums būtu, ņemot arī tikai Liepāju kā vienu, jā, pilsētu, neņemot pat visu Latviju. Bet, nu, nav tās iespējas, un mēs daram tā, ka mēs ņemam cilvēkus, kurš grib mācīties, jo, nu, nav varianti, jā. Mēs ņemam un testējam, ļaujam cilvēkam saprast, un tad mēs mācam sākot no nulītes līdz pat beigām. Mūsu tas mērķis ir tāds, kad mēs taisam nu, tādus vispusīgus darbiniekus. Ja? Pirmais pusgads skaidrs, spiež podziņu, mēra detaļas, ja? Visvairāk mēs neko neprasam. Viņš ir parasts operators, pēc tam jau viņš māk tur ielikt programmas vai vēl kaut ko, tad viņš sāk pats taisīt programmas. Un mēs skāpinām to informāciju, ko mēs viņiem dodam iekšā, nevar viņiem iedot visu, viņi nobīsies un pamuks. Jā. Tas ir tas, kāpēc ar izglītības iestādes gadiem pie tā strādā, bet mums atkal nav laika tiem gadiem, mums viņus vajag, lai viņi ir spējīgi, jo mums arī vajag kā uzņēmējiem diferencēt to risku. Viens darbinieks man ir atvaļinājumā, viens man saslimst un man ir slikti, tāpēc man vajag, lai viņi visi spēj izdarīt, principā visu. Un mēs cenšamies līdz ar to samaksas līmeni celt uz augšu, lai viņiem ir tā motivācija pašiem pilnveidoties. Un tas ir tas ceļš, uz ko mēs ejam. Vai jūs redzat, ka jūs paši tiekat ar to galā, vai arī šīm darbībām būtu nepieciešams kādas šīs te valsts programmas atsevišķas? Tā pavisam īsi, jā, nē? Mums nav citu variantu, mums jātiek galā. Protams, mēs būtu pateicīgi, ja mēs varētu kaut ko saņemt no valsts pretī, tāpēc, kad mēs... Piemēram, tajā laikā, kad mēs varētu strādāt, ja mēs mācam, respektīvi mēs nu, nepelnam. Jā. Cilvēks tur mācās nesanāk, rāda pa jaunu, un tās ir stundas, jā, un katru stundu kaut ko mums maksā. Kārli, Arka Luks stāsts. Jā, nu tā tad mēs, nu, galvenokārt mums pamatā ir galdniecības tā kā produkts, mēs strādājam ar koku, un tad mums tas stāsts ir diezgan līdzīgs, varbūt Laurim, kad mums tās apmācības notiek uz vietas, un, teiksim, tai mūsu nozarē nav
nav tik daudz, nu, gribētu teikt, nav to speciālistu, ka to var paņemt, nezinu, cilvēku, kurš ir beidzis skolu, un tagad pielikt viņu pie darba galda un dot viņam vienkārši darīt. Nu, tās apmācības mūsu uzņēmumā notiek principā uz vietas, un, protams, kad mēs labprāt izmantotu valsts, teiksim, dotās iespējas, ir iespējas dabūt, teiksim, speciālistu un kaut kādu līdzfinansējumu atalgojumu ziņā, bet, kā jau es minēju, mūsu uzņēmumā nu, vienkārši nav tādu speciālistu, ko tu var paņemt no skolas, tāpēc varbūt būtu arī labi izveidot kaut kādu programmu, ka tu var paņemt jaunu cilvēku, kurš grib mācīties un mācīt viņu. Nu, kaut, vēlos to domu aptuveni tādā veidā pateikt, kad, nu jā, un, teiksim, galdniecības programmas, diemžēl, arī ir salīdzinoši maz, un tādu galdnieku nav. Nu, tāpēc mēs būtu noteikti priecīgi, ja mēs varētu atrast cilvēkus, kuri ir motivēti, gudri, talantīgi ar vēlmu mācīties, un noteikti šo atbalstu izmantot tādā veidā. Paldies. Šo mēs šobrīd atstāsim. Jā? Būtu piebilst vienu lietu. Par tām mūsu nozarēm, gan manajā, gan kas Kārlim, valsts varētu arī mums palīdzēt, kad informēt sabiedrību, kādas tās ražošanas tagad ir. Jo tas vairs nav, tā kā mums metāla apstrāde nav cilvēka melnā mutēm. Ja? Tagad ir datorizēts, lielāko daļu visi izdara iekārt. Tā kā nu, tā ir cita vidi, tas nav metalurgs. Ja? Man izskatās, ka Ulds gribēja kaut ko teikt. Divas lietas. Viens ir tas, ka nu, tas bija kāds gadus arī atpakaļ, ka Liepājas uzņēmē, piemēram, nebija tāda cieša sadarbība kaut ar to pašu tehnikumu. Ja? Un tad nu, arī mēģinājām vest kopā, iepazīstināt. Šobrīd jau tas vairs nav jādara. Tehnikums ar uzņēmējiem strādā. Arī ir uzņēmumu speciālisti, kuri iet tehnikumā pasniedz arī kādas stundas. Nu, faktiski mēģinot to sazobu veidot, jo mums ļoti svarīgi, lai šīs izglītības iestādes, kas Liepājā, ne tikai Liepājā ir, lai viņas var pēc iespējas nu, sagatavot to, kas ir vajadzīgs uzņēmiem. Tāpatās arī šobrīd mums ir darbs pie universitātes, ja arī tur programmas kādas veidot, ja, lai cilvēks, kas mācās universitātē, var doties uz uzņēmumu strādāt, un uzņēmums var doties pie universitātes un varbūt tās pasūtīt universitātes zinātniekiem kādu pētījumu vai kādu problēmu atrisināt. Nu, arī universitātes studentiem iedot kursu darbu, rekomendēt tādu problēmu, varbūt tās, kad jūs varat papētīt. Tas būtu tas modelis, kā mēs gribētu to virzīt. Un otra lieta par to stāstīšanu, par to, kad Liepājas rūpniecība vairs nav metalurģija, tas arī ir liels izaicinājums un vienmēr liekas, ka mēs ļoti daudz to daram. Mēs esam veduši ar autobusiem Liepājas skolas skolotājus, ja, lai viņi redz, kā tad Liepāja tā industrija ir. Un man liekas, te katrs liek daudz video un bildes visos sociālos tīklos, bet tāpatās, nu, tas vienīgais veids, kā to sajūti dabūt, ka tas cilvēks iet rūpnīcā un viņam tā atturās acis, tas ir tomēr tik skaisti un nemaz nav netīri un putekļi un nav melnām mutēm. Bet nu, tas ir tas, kas mums ir jāstāst un jārāda. Labā ziņa tāda, ka no Liepājas strādājošajiem cilvēkiem ceturtā daļa strādā rūpniecībā, nu, tas nozīmē to, ka tavā draugu paziņu lokā jābūt ir nu, pietiekuši daudz cilvēkiem, kurš kādā no Liepājas ražošanas uzņēmumiem strādā. Ja, un faktiski tā informācija vajadzētu, nu, tas man liekas pietiekoši liela kritiskā masa, kad tā informācija vajadzētu jau nu, tā plūst un tam iespaidam būt arī veidoties. Rezultāts parasti ir fantastisks, jo tās prakses, kur aiziet tie jaunieši un studenti un arī tie, kur iet, teiksim, kaut kādas pārkvalifikācijas kursus, viņas jau noteikti ir uzņēmumus. Viņas jau noteikti pie jums, līdz ar to jums jau, tā kā saka, no abām pusēm to cilvēku uzpumpē. Bet tas, laikam, lielais izaicinājums mums vienmēr ir bijis kā valstī, ka, ja mēs tā kritiski pavērtējam to statistiku, mums neatkarīgi no ekonomiskās situācijas valstī, mums vienmēr ir bijis tāda darba spēka deficīts. Un
Un kāpēc? Kas ir tas galvenais? Un atbildi vienkārši, mēs esam Eiropas Savienības tirgū, mēs esam Schengen zonā, mums blakus valstis konkurē, un viņas konkurē arī par mūsu cilvēku. Tas nozīmē, ka mums ir tāds nu, absolūti traks uzdevums, un tas trakais uzdevums arī bija tas, ko mēs sākumā gan valstsekretārs, gan es minēju. Mums ir jāatbūt to mūsu ekonomiku, mums ir jāatceļ mūsu labklājību, mums ir jātuvojas tām algām un visai, teiksim, pie sociālajai pakai, lai tas cilvēks, kas ir šeit, viņš paliek šeit, viņš neaizbrauc, un lai, ja suprīgākā situācija, man liekas, ļoti daudz cilvēku šeit esošo sapņu piepildījums, viņi arī atbrauks atpakaļ. Bet pat situācijā mēs nevaram gaidīt, un uzņēmēji nevar gaidīt, viņi nevar apturēt rūpnīcu līdz 35. Gadam, kad mēs šos mērķus būsim sasnieguši. Tad šobrīd arī mēs imigrācijas likumā esam paredzējuši noteikti atvieglotas kārtības arī teiksim, tādiem prioritāriem lieliem projektiem, eksporta vērstiem projektiem, lai vismaz mums ir lāksters, ko uzlikt tajā situācijā. Jo tas jāsaprot, šī sadaļa ir lāksters, bet tā, gan tas lāksters, gan ilgtermiņa redzējums un izpilde, viņš kopā tajā 35. Gadā, viņam vajadzētu atnest to rezultātu, ko mēs visi gaidām. Jā, es tad teikšu tā droši vien uz doto momentu. Tas, kas ir saistīts ar darba spēku trūkumu un deficītu ne tikai pie mums, tā sliktā ziņa tiešām mēs konkurējam, un tā sliktā ziņa, ka mēs konkurējam nevien vienkārši, bet tieši ar tām pašām nozarēm, kas izteikti Eiropā trūkst, un tas ir tāds dubultais trauksmes signāls šobrīd. Tieši tāpēc es varētu gribēt pievērsties vēl vienai tematikai. Tātad, kas tad ir vēl viens veids, kā mēs varam šo te jaudu palielināt? Šo jaudu mēs varam palielināt vietējos uzņēmumos, nu, veidojot šādus tos pievienotās vērtības produktus un pakalpojumus. Esam ļoti daudz par to dzirdējuši. Tad varbūt mēs varētu sākt ar Uldi, kas padalīsies tieši ar to, kas tad ir šie tie lielie investīciju projekti, kas Liepājā nāk iekšā, un varbūt uzreiz arī tā, kādas tad vērtību ķēdes tas paver esošajai tautsaimniecībai kā potenciāli dalībniekiem, kas varētu tad tajās iekļauties? Izlaksim bišķiņ cauri atpakaļ uz vēsturi nedaudz, gadus 20-30 atpakaļ, tad 90. Gadi Liepājā ekonomika tāda, kāda bija padomu laikos, ir faktiski sabrukusi, strādā daži vēl uzņēmumi, algas maksā, tad, kad maksā un produkcijā, ja, un faktiski tā ekonomika diezgan sliktā stāvoklī. Tad tas, kas tika darīts tajā brīdī, 90. Gadu beigās, likums par Liepājas speciālo ekonomisko zonu, mēģinājumi un centieni piesaistīt ārvalstu investors, kur varētu nākt Liepāju un faktiski arī šos te darbu dot. Ja. Pirmie atnāk Dāņi, Zviedri, uz Liepāju pārceļ primitīvākās operācijas, kaut ko metināt, kaut ko locīt, kaut ko štancēt, ja, faktiski zemi darba spēka valsts. Ja. Ar gadiem ejot šie ārvalstu investori, Dāņi, Zviedri un citi, tad liek klāt nākamās operācijas, nākamās, faktiski tā ražošana kļūst saržģītāk. Cilvēki, kas tajās uzņēmumos strādā, iegūst zināšanas, arī izaug, ja 90. Gadu beigās, 2000. Sākumā menedžments ir ārzemnieki, šodien, ja mēs paskatāmies, visi tie Liepājā strādājušie ārvalstu uzņēmu, kuros ir vairs nevis 15 darbinieki, bet 300-400 menedžments jau ir vietējais. Un tas, ko es redzu, pa ko man liels prieks arī šeit redzēt, ja, uz skatuves, ja, sāk rasties arī Liepājas vietējais kapitāls Latvijas vietējai uzņēmēji, kur jau faktiski arī ar šīm te zināšanām, kas ir iegūtas ārvalstu uzņēmumos, tā ārvalstu pieredze, jau rada savus uzņēmumus. Tad rodās jau vietējie uzņēmēji, kur jau arī nu, veiksmīgi attīstās un aug. Un tagad nākamais stāsts, kā tad šo te pārvērst vēl nākamajā tajā pievienotajā vērtībā. Ja? Tad mēs redzam, ka tā ekonomika aug un attīstās, rūpniecība nauda attīstās. Tad nepieciešams kaut kāds varbūt tās nākamais grūdienis. Un tas, kur mēs redzam šo te grūdienu, ir Eiropas faktiski pārēj un pasaules pārēj uz atjaunojumu enerģiju. Tad mēs radikāli mainām to, kā mēs dzīvosim nākamos daudzus desmitus gadus. Tad, un viens no šiem te plāniem ir Baltijas jūrā būvēt vēja parkus. Ja. Tad, ko mēs varējam izdarīt, kā Liepājas speciāla ekonomiskā zona, faktiski šo te vajadzību, ka, lai uzbūvētu vēja parkus jūrā, ir nepieciešama
bāzes osta, no kuras to visu darīt, no kuras to visu būvēt. Ja, un Baltijas jūrā šajā piekrastē faktiski tādas infrastruktūras nav ne Ventspilī, ne Rīgā, ne arī citās valstīs. Nu, tad faktiski, ko mēs izdarījām? Mēs sākām, tas pirms divu gadu darbs, sākām sagatavojam koncepciju, tādu karti, plānu, un cītīgi sākām pie tā strādāt un reklamēt Liepāju, ka tāda ir. Rezultātā šogad mums ir parakstīts rezervācijas, teritorijas rezervācijas līgums ar lielu Holandas kompāniju Van Ord, kur 1,4 miljārdu apgrozījums, nu, liels monstrs varētu teikt šajā te nozarē, kuri kā partneris konsorcijā ir piesaistījuši vēl vienu lielu spēlētāju, Beļģu Euroports, kas ir liels ostu operators, un ražotājs Smulders, kas arī ir liels rūpnieciskais gigants. Ja, tad faktiski viņi ir pateikuši, ka viņi šeit būvēs šo te vēja parkiem būvniecību atbalstu bāzi plus vēl ražošanu. Ja. Ko nozīmē ražošana, kaut vai par šo te konkrēto runājot? Ja. Daži šīs te detaļas vēja parkiem sastāv no 8000 komponentēm. Kolēģi, kas bija aizpagājušā nedēļā Rotterdamā lielā izstādē, saka, ko? Nu, viņi tad ir Liepājas vārds ir izskanējis Holandē, tad gan Van Ord gadījuma dēļ, gan Fokker lidmašīnu rūpnīcas būvniecības dēļ, kas būs jau 30. Mūsu priekšgads, tad Liepājas vārds ir izskanējis un nāk klāt un jau uzņēmēja vaicā un interesējas par Liepāju. Viņi saprot to, ka ja šeit būs tāda līmeņa spēlētāji, tas nozīmē to, ka viņi, kur šobrīd jau šeit te nozarē kaut ko ražo, tad viņiem arī būtu svarīgi būt šajā te vietā, attiecīgi, lai viņi varētu šiem te spēlētājiem jau piegādāt to savējo produkciju. Un ko tas nozīmē Liepājas ekonomikai un Liepājas uzņēmējiem? Ja? Šie tie ilgā termiņa projekti, mums ir laiks gatavoties 4, 5 un pat vairāk gadus, bet faktiski zinot, ka šādi te investori nāks iekšā, tad mums ir laiks gan izglītības programmas saveidot universitātē tehnikumā, lai gatavot jau cilvēkus uzņēmumi varētu piegatavoties un saprast, kas tad būs tas, ko šie te lielie ražošanas uzņēmumi gribēs ražot, ja, tad ko mums vajadzētu izdarīt, lai mēs viņiem varētu piegādāt ja, savu pakalpojumu, savu preci. Un faktiski nu, tā ir tāda iespēja tādam nu, nākamajam lielajam grūdienam, kur var augt visi. Nu, tad salīdzinājums varbūt ir nu, tas varbūt, nu, pilnīgi cits joms, bet ja būvē kādu lielu veikalu. Tad vienmēr ļoti svarīgi ir, kurš būs tas enkuru nomnieks, ja, kurš no tiem pārtikas tirgotājiem, vai Rimī, vai Maksimā, vai kurš. Ja, un tas kaut kādā mērā nosaka arī šie te lielveikali to vilkmi, ja, kas tur turien brauks. Un tad ap šo te enkuru nomnieku veidojas ļoti daudz mazi veikaliņi, mazi pakalpojumi sniedzēji, kur jau tad faktiski tās darbvietas turpat varbūt ir vairāk un tā pievienotā vērtība nekā tā enkuru nomnieka. Bet ja tā enkuru nomnieks nav, tad apkārt arī nekas neattīstās. Nu, tas ir tas mūsu redzējums, pie kā mēs tagad to darbu esam uzsākuši un nu, galvenais, lai visiem mums tas izdodas. Varbūt es varētu tā, nu, uzreiz arī ar piemēriem. 8000 komponentes, termiņus dzirdēju, 8000 dažādas komponentes. Kuras ir tās jomas, kuras tu varētu jau šodien pieminēt, kurām vajadzētu sāusīties jau šodien un tad meklēt, kas tad ir potenciāli tā mana iespēja iekļauties vērtību ķēdēs? Mums ir koks, mums ir metāls, vai mēs redzam, ka šīs nozars arī tur iedarās? Kas ir tās lietas, kas ir tas, ko mēs varētu apmēram tā kā jau šobrīd zināt? Nu. Piem konkrētai tai, nu, vienam ar 8000 komponentiem mazlis tas tāds liels metāla izstrādājums, tad kurš nu, no tālum izskatās varbūt kā liela caurule, ja, bet tajā caurulē ir klāta trepes, tur ir iekšā vadi, tur ir vadības skapi, tur ir dažādi mazāki un lielāki metāla izstrādājumi. Nu, tāds viens piemērs ir tāda slavena bilde, kur Suecas kanālā iestrēk šis te lielais konteineru kuģis. Ja, un Ventspilnieki, Ventspils brīvost pamanīja, ka faktiski tā detaļa viena, kas tas ekskavātors atcerās visu, kurš ekskavātors mēģināja to kuģi tur atrakt. Ja, un izrādījās, ka šī te detaļa ražota ir Ventspils vienā no uzņēmiem. Un kas izrādījās vēl tālāk, mēs rakām tālāk, tad izrādījās, ka šī te detaļa no Ventspils tiek atvesta uz Liepāju pie Laura, un attiecīgi tur tiek veikts attiecīgi jau kaut kādas sarežģītākas nedaudz operācijas, kur Ventspils savukārt nevar izdarīt. Ja? Tā ka mēs pat nenojaušam, gudīgi sakot, kā esošie uzņēmumi var ietekmēt vienu konteineru, teiksim, kā Liepājas un Ventspils uzņēmumu sadarbojoties, var ietekmēt konteineru kuģa atbrīvošanu no smilšu gūstu Suecas kanālā. Nu, tāds viens piemērs. Ja?
Nezinu par koku, bet es domāju, ka arī koks arī būs gan jau vajadzīgs. Es īstenībā varētu pateikt, ka koks būs vajadzīgs. Un, es arī pavisam nesen man bija tikšanās ar vienu potenciālo pircēju. Latvijas moduļu mājām, kas bija, ja pareizi atceros, ceru, ka tiešām tad pareizi atceros, Ilai Lilī rūpnīca. Un viņi pērk veselu ciematu. Un tieši tā iemesla dēļ, ka teiksim, tās jaunās tehnoloģijas, modernās tehnoloģijas, gan arī šīs ražošanas, kas ir paredzētas vēja parkiem, saules paneļiem, bateriju tehnoloģijām, visam pēc kārtas. Tas veido to ekonomisko vilksmi, tas veido to izaugsmi. Un tad parādās jau jautājums, kas īstenībā mums ir, man liekas, pat Liepāja arī ir ļoti aktuāls. Kur tiem cilvēkiem dzīvot? Kur būs tie jaunie energoefektīvie modernie mājokļi? Un tā atbilde ir, nu, jo vairāk mēs spēsim izmantot vietējos atjaunojamos resursus, tur jo labāk arī mums būs. Jo tā, nu, tā lielā politika, tā lielā zaļā politika, viņa jau ir virzīta uz to, ka bet te mums pašiem jābūt uzmanīgiem. Te mums pašiem ir jānoķer pareizais moments un jāieliec tajā vilcienā nevis tā, ka mēs viņu turam un pieturam, bet ejam uz priekšu jaudīgi, izmantojam koksni. Koksni var uztaisīt gan modeļu mājas, gan ķīmiju, gan arī medikamentus. Tas viss ir vienā kokā, viņš tur aug. Un līdzīgi arī ir pa tiem 8000 detaļām. Es pats biju arī nesen Rostokā. Un es godīgi pateikšu, viņi jau iet uz priekšu, viņiem tur gan ražo ģeneratoru detaļas, gan visu pārējo, jo visi zina Baltijas jūrā, vēja parka attīstība notiks. Arī Latvijā mums tas ir jāpieņem, ka mums tā ir lieta vajadzīga, lai pirmām kārtām tā industrija veidojās te, lai būtu tad tālāk industrija, ko jau prezentēja iepriekš šis ūdeņradis un šīs lietas. Nu, mans izaicinājums ir tagad to izdarīt tā, lai tas vismazāk kartu vietējās kopienas, vietējos iedzīvotājs, lai visi būtu laimīgi un redzētu to, nu, tas let's keep the eye on the ball, lai mēs redzētu to mērķi, un tas mērķis ir labklājīgāka, droša, pārtikusi valsts. Kārlis, gribēju ko teikt? Jā, par to koku un energoefektivitāti. Nu, tas mūsu produkts viennozīmīgi, viņš ir energoefektīvs, un mēs viņu izgatavojam no vidē draudzīgiem materiāliem, un viņš viennozīmīgi iet tā kā roku rokā ar šī brīža kā Eiropas nu, teiksim, uzstādīto zaļo kursu par par otrreizējiem materiāliem, kas ir videi draudzīgi, energoefektīvi, un mēs tādā ziņā ar savu produktu ļoti atrisinam, teiksim, šīs tā energoefektivitātes prasības. Bieži vien mēs piedāvājam savus risinājumus labāk, nekā varbūt tie ir prasīti tirgu, un galvenokārt mēs savu produktu eksportējam. Tad nedaudz arī atgriežoties pie šīs te pirmā temata, par tiem valsts atbalsta instrumentiem, šobrīd ir inovācijām, eksportam, un mēs arī pildījām pieteikumu, un es redzu, ka mūsu uzņēmums, nu, viņš tā kā perfekti atbilst visām tām eksporta prasībām, mēs tur varētu kandidēt, bet ir viena tāda nians, ka NACE kodi, diemžēl, kuram mūsu uzņēmums tā kā neatbilst, un tad vēlos uzdot jautājumu, cik teiksim, ministrija, Lijā, cik adekvāti izvērtēties šo uzņēmumu pēc viņa produkta, pēc tā, ko viņš ražo, pēc tā, ko viņš var sniegt, jo mūsu produkts arī ir inovatīvs un diezgan lielā mērā atšķirās no standarta logiem, bet, nu, diemžēl, viņš neklasificējās tieši zem šiem kodiem. Jā, šis noteikti gadījums, kad man vajadzētu arī ļoti specifiski iedziļināties, bet es atceros vismaz iepriekš, jo biju uz pieredzi, kad arī atbalstām ir, nu, jo nereti tā situācija, kad uzņēmuma primārais darbības veids ir viens, un tad ir papildus darbības veidi, kas savukārt jau ir citur. Un tad ir bijuši gadījumi, kad ir atzīstam arī šie papildus darbības veidi, jo, nu, mēs nevaram sadalīt, nu, iedomēties milzīgu korporāciju, kas darbojās 700 dažādos virzienos, nu, kādu NACE kodu jūs viņai pieliksiet. Bet tas arī ir saistīts ar to rāmi, ko mums, nu, ne tikai mēs viņu izdomājam. Mums ir jāpasaka, ko mēs atbalstīsim ar Eiropas komisijai, jo katram Eiropas eiro ir klāt saucamais KPI,
jeb sasniedzamais rezultāts. Tātad, par cik tas samazinās emisijas, nu, par cik tas tur uzlabos digitalizācijas, integrāciju uzņēmumos. Un tad, protams, valsts arī mēs skatāmies, cik būs produktivitātes kāpums un vispārējais. Tā ir ļoti sarežģīta formula, bet atbildot īsumā ar diviem teikumiem, gan jau, ka ir izcinājumi. Visdrīzāk es man tiešām vajadzētu šo jautājumu apstīties precīzāk. Bet, lai neatbiedētu, pavisam īsi, lai neatbiedētu cilvēkus no tā, ka valsts atbalsts ir jāizmanto un ir jāmēģina iet šo ceļu. Un šie gadījumi varbūt ir tie, kāpēc arī tie jaunie uzņēmēji nu, nereti baidās un bīstās. Nu, tas, ko es gribētu teikt, mēģinam, izdaram, ejam, runājam ar lijā. Jā, šobrīd tur ir uzsaukumi, noteikti termiņi, plānošana un vispārējais. Bet vienreiz to izdarot, es tiešām, nu, tā, cik ar uzņēmējiem runāju, tas, kas ir izdarījis vienreiz, viņš turpina to darīt otrais, trešoreiz, ceturtoreiz, piektoreiz, un tad pēc gadiem četriem ir, wow, tirgus līderis. Galvenais ir tā drosme pamēģināt aiziet, nevis saskaroties tām pirmajiem izaicinājumiem, varbūt kādā dokumentā. Protams, ja viņi ir tādi neloģiski, sakiet, mums uzreiz mēģināsim risināt, bet mēģināt iziet šo procesu, pieņemt to drosmīgo lēmumu darīt. Un tas man liekas, ir tā ziņa, ko es tiešām gribu aizsūtīt nu, šajā formā. Paldies, jā, un ļoti labi, ka Kārlis izmanto iespēju arī uzdot jautājumu, bet es varbūt nedaudz gribētu vēl atgriezties atpakaļ uz šīm te vērtību ķēdēm, jo, manuprāt, man tā klausoties izklausās, ka ir nepieciešama kaut kāda tāda palīdzīga roka, vai ekonomikas ministrijas pusē mēs redzam, ka varētu būt kaut kāds vadīt šis process, kā labāk šiem uzņēmumiem izzināt iespējas, jo mēs jau nezinām, ko mēs nezinām. Ir kāds plāns? Tas, kurš spētu pareģot nākotni, noteikti būtu miljardieris. Tā būtu atbilde lielā, bet īsā ekonomikas ministri arī plānojam. Un mums ir vairākas gan nozara plānošanas dokumenti, kuriem ir iezīmēti tie virzienus, kuriem mēs ejam. Un specifiski par šo teiksim, mēs šobrīd ļoti aktīvi strādājam tieši pie šī saucamā nulle emisiju tehnoloģiju attīstības. Stratēģijas, lai ir tā bilde, jo Eiropas Savienībā šobrīd ir pieņemts vairāk, teiksim, tādi dokumenti, kas jau dod atvieglojumus procedūrās. Tātad viens bija, man liekas, tā arī viņš saucās nulle emisiju tehnoloģija akts, tad ir kritiskie izēja materiāli un čipu akts. Un šie dokumenti īstenībā pasaka ļoti daudzas pielaides izņēmumus, atvieglojums tieši šo nākotnes nozaru veidotājiem, uzņēmējiem. Jo tā, nu, kā lai pasaka, tas ir tirgus, kas vēl līdz galam neeksistē. Tas ir tas milzīgais risks nākotnē. Un es arī tā kā to deķīt mēģinu vilkt uz to, ka mums arī kā valstī ir jābūt vienam no to nākotņu tehnoloģiju patērētājiem. Ja mums ir vajadzīgas ambīcijas uzbūvēt savu vēju parku, mums ir vajadzīgas ambīcijas uzbūvēt savu ūdeņražu ražotni, mums ir vajadzīgas ambīcijas būvēt kuģu dzinējus, kas darbojās vai nu uz ūdeņradu, vai nu uz amonija sajaukumu, mums ir vajadzīgas šīs ambīcijas, tas pasūtījums no tās puses. Piemēram, arī valsts sektārs minēja par šo drošības aspektu, par šīm militārajām tehnoloģijām. Arī tur mums kā valstī ir ambīcijas. Mums ir vajadzīgas ambīcijas pateikt mūsu kaimiņiem. Sasodīts mēs esam drošākā valsts Eiropā. Un neviens pat nemēģinās uzdrošināties mums kaut ko darīt. Un tam ir jābūt mums katram. Nevis jādomā, ka mums ir kaut kas bišķīt trakstura vai ļoti nestabils aiz robežas. Bet mēs esam droša valsts. Un mums ir... ar mūsu pašu ambīcijām, mūsu pašu risku, mūsu pašu uzņēmēju, uzņēmību, jāpasaka. Mums ir vienalga, ko jūs tur. Mēs esam droši un nedodies, kāds kaut ko mēģinās. Mēs esam droši valsts. Ambīcija ir mans mīļākais pēdējā laika vārds.
Es pievienojos katram vārdam, jo ambīcija ir tas, kas mums ir jāveido gan pirmskolas izglītības iestādēs mūsu jau jaunajā paudzē, kas būs tie nākamie, kas taisīs šīs te inovācijas radīt un uzdrošināties un būt, jo mēs patiešām esam ļoti, ļoti spējīgi. Bet es varētu šo varbūt arī atļauties tā kā pajautāt zālē. Kādas ir klātesošo, varbūt kāds jautājums, pirms mēs noslēdzam diskusijas daļu? Jā, lūdzu. Jā, tādēļ es arī teicu par šo reģionu. Sadēļ es mēģināju uz to pavilkt, uz to, ka mums ir milzīgs izaicinājums gan ar finansējumu piesaist reģionos, bet tur arī no ministrijas puses mums ir vairākas autuma programmas, kas jau funkcionē, un viņas ir orientētas tieši uz šo reģionālo prizmu. Un tas izaicinājums, nu, mēs tiešām viņu saskaramies. Kā mēs varam uzrunāt tos uzņēmējus reģionos, lai viņi mēģina iet un riskē? Jā, nebūs viegli, arī, godīgi pateikšu, no Altums arī finanšu institūcija. Tas nebūs viegli pirmo reizi, bet tad, kad to izdarīs pirmo reizi, būs otrā, trešā un ceturtā. Un arī izmantojiet droši iespēju šodien aprunāties gan ar Lijā, gan ar Altumu, lai saprastu, kādu to profilu vajadzētu, lai tas uzņēmums tiešām kļūtu atbalstāms. Mums tāds vēl viens milzīgs valsts izaicinājums ir, ka mums ir salīdzinoši neliels, nu saucamais, kreditējumu uzņēmumu īpatsvars. Un tas ir kaut kas tāds, ko mēs uz rītdienu nespējam atrisināt, bet tas ir kaut kas tāds, kur mums kopā ar uzņēmējiem jāstrādā. No attiecībā par to, ka mums vajag šos pašu kapitālu audzēt, ka mēs nevaram atļauties ilgstoši strādāt ar negatīviem pašu kapitāliem. Savukārt, mums ir otra galējība, ka mums ir pārkapitalizēti uzņēmumi, kas atkal baidās iet un riskēt un uzņemties jaunas projekts un jaunas izaicinājums, jo viņiem pietrūkst tas, par ko mēs te runājam, tas nākotnes ambīcijas redzējums un vispārējais. Nu, tā kā mēs tiešām mēģinam adresēt gan to problēmu, gan to problēmu. Un tādiem pavisam jauniem uzņēmumiem un nelieliem, nu, kuri cilvēkiem ideja, piemēram, iet aprits ekonomikā. Un tādi ir īstenībā ļoti daudz reģionos. Es pats neesmu rīdznieks, starp citu. Es esmu dzimis Rīgā, bet viens no trakajiem, kas pārvācās uz Jelgavas novadu. Tā kā es ļoti labi redzu arī ikdienā, kad nu, ir tie aktīvie cilvēki. Viņi no sākuma domā, tā varbūt tā, nu, atkal man jāizmanto nelatvisks vārds, bet small scale, bet neret tās idejas ir tik fantastiskas, ka viņas, piemēram, ar Lijā inkubātoru atbalstu var pārvērst ģeniālās lietās. Bet īsa atbilde, strādājam pie tā, ir jau instrumenti paredzēti tieši fokusēt uz reģioniem, kā arī ekonomikas attīstības stratēģijā esam iekļāvuši īpašu sadaļu par reģioniem, jo nākotnes redzējums ir svarīgāks kā statistikas dati. Paldies par komentāru un arī par jautājumu. Es ļoti gribētu, lai šo jautājumu arī mēs tā kā plašāk paskatām tieši no šiem te lieliem investīciju projektiem, jo ar to vērtības ķēžu būšanu un iekļaušanos ir jāsaprot tāds plašāks reģions, vai ne? Kā tas varētu izskatīties jau no aplēsēm, jūs esat pētījuši? Nu, tad es jau pieminēju piemēru par detaļu, kas ražot Ventspilī, tiek atvest uz Liepāju, veikt noteiktas operācijas sarežģītākas, kuras nevar atkal tur un aizved atpakaļ un pabeidz šo te projektu. Ja? Mums ved uz Liepāju, labi, nevar, nu, tad ved produktus apstrādāt, kurus pat no Valmieras, ved no Lietuvas, ja, ved no Saldus, ved no citām vietām. Tā kā mēs redzam, ka šī te autoceļa mums ir pēdējos gados, ja tie ir labi sakārtoti, un šis te 100-200 km attālums aizvest no vienu uzņēmumu uz otru, tas ļoti cītīgi, ļoti aktīvi notiek. Mēs tās
figūras, ko redzam uz šosejām, mēs pat nenojaušam, kas viņās ir iekšā, bet liela daļa no, no tās kravas nav tranzīts kaut kur, kas dodas tālāk. Tas ir tieši šīs te rūpniecības savstarpējai sadarbībai, lai varētu izdarīt, jo katrā vietā ir kaut kāda savu unikālu lieta, ko katrs dara. Jā. Saldū vai Kuldīgā dara kaut ko tādu, ko nedara Liepājā, bet tas ir ļoti labi, ka Saldū vai Kuldīgā tas ir, jo tad liepājnieki var to izdarīt, blakus tepat pie kaimiņa, nevis vest, piemēram, to operāciju veikt kaut kur Holandē, kas to, protams, sarežģī. Ja varu par šiem lielajiem investīciju projektiem īstenībā, pie tā arī nu, šobrīd ļoti, ļoti aktīvi strādājam. Un godīgi pateikšu, arī izrāda interesi par mūsu reģionu. Gan Vācijas uzņēmumi, gan nu, Skandināvu uzņēmumi. Un, tur ir tas jautājums, ka nereti problēma ir, kur mums šos uzņēmējus un šīs rūpnīcas nosēdināt. Tādēļ nu, valstī mums ir šie industriālo parku projekti, kas arī ir nu, tā kā tādus reģionālajos centros vai tuvu reģionālajiem centriem izveidot ar tieši to domu, ka tas palīdzēs arī tam blakus reģionam attīstīties gan loģistikas, gan pakalpojumu sektoram, kas viņu apkalpos. Bet arī nav izslēgti risinājumi, kā sauktie greenfield risinājumi. Bet tad tiešām tai vietai, uz kurieni iet šis investors, ir jābūt nu, gan pašvaldības līmenī ļoti atvērtai. Un tas ir, man liekas, tas veids, kā, ka, kur arī, atvainojos, piesaukšu vēlreiz Liepājas nelielo veiksmes vai lielo, nu, lielo nu, ambīcijas nu, un viss, nu, jāpaslavē ir, ar šo karavostas teritoriju. Ļoti skaidri nodefinēja, ko Liepāja tur vēlās redzēt. Un gāja uz to mērķi, un tur arī atvērās šīs rūpnīcas. Tur, man liekas, ražo detaļas priekš Volvo un vēl viss kaut kā. Tā kā tas arī svarīgi, un jūsu uzņēmēja biedrībai, kas saka, arī pašvaldības līmenī ir jāiet un jāsaka, mēs gribam, mums vajag. Un tad jau, kā saka, ja iedzīvotāji prasīs, ekonomikas ministri un, es domāju, visi ministri kabinets izdarīs visu iespējumu, lai arī kādu no šiem lielajiem investīciju projektiem nosēžas pie jums. Šis izklausījās kā solījums, pierakstīts un ierakstīts. Vai mums klātesošiem vēl ir kāds jautājums, pirms mēs dodamies nākamā cēlienā? Jā, lūdzu, Gunāri. Sarunājuši. Mēs tiešām neesam sarunājuši, bet es varu teikt, ka tuvākajā laikā noteikti būs pozitīvas iezīmes, jo mums ir šis nekustamo īpašumu attīstības un birokrātijas mazināšanas grupa, kurā mēs tieši šobrīd arī es personiski ļoti, ļoti aktīvi gan ar Saeimas deputātiem no pašvaldību komisijas, gan ar citu ministriju pārstāvjiem, nu šobrīd mums ir finanšu ministriju pārunas, kā mēs varam šīs nomas tiesības ar
Nē. Zemes noma ar abūs tiesībām šo termiņu pagarināt. Un pagarināt, ne tikai pat pagarināt, bet radīt arī elastīgu uz izpirkumu tiesībām. Tā kā mēs neesam sarunājuši, bet tas ir mūsu darba kārtībā, un to mēs esam sadzirdējuši ļoti skaidri. Jo es arī saprotu uzņēmēju, kuram jāuzbūvē rūpnīca pa 7, 8, 10, 20 miljoniem, nu, tā investīcija neatpelnās ne gadā, ne divos. Līdz ar to, ja mēs gribam ar lielu ambiciozu projektu, tad šis ir tiešām piekrīt šis ceļš, kas ir ejams, un mēs arī viņu ejam. Paldies. Man, diemžēl, ir jāsaka, ka diskusija mums tiešām jau noslēdzās, bet pirms mēs atvedamies, tad es varētu gribēt katram no jums tad vienu galveno uzsvaru. Kā jūs domājat, tematika priekšā, Kurzemes uzņēmumu un reģionu ilgtspējīga attīstība? Kas jādara man pašam un kas jādara manai organizācijai un kas iespējams ir jādara valstī? Tā pavisam īsi, ko paņemt līdzi? No jums lūdzu. Es jau sadzirdēju ļoti daudz uzdevumus. Man liekas, es arī kaut ko apusolīju, es arī to dzirdēju. Tā kā man tiešām ļoti pozitīva attieksme pret šādiem forumiem, jo es paņemu uz mājām tieši attiecībā uz nacikodu jautājumu, attiecībā uz reģionu attīstības jautājumu, nu kā mēs tur vēl varam uzlabot. Gan tiešām pacentīšos maksimāli ātri tikt uz priekšu ar jautājumu par zemes nomas tiesībām. Tie ir laikam tādi operatīvie. Plus arī izglītības jautājums. Ļoti strādājam. Nākamā cilvēka kapitāla attīstības padoma ir ieplānot pavisam drīz. Tā kā tur jau arī vismaz mēs tiksim skaidrībā, kā saka, valdības pusē. Kurš tad pa ko līdz galam atbildēs? Un gan jau, ka panāksim to vienošanos. Paldies. Paldies, Kārli. Jā, nu, tad es kā mazs uzņēmējs, protams, saprotu to, ka man ir jācīnās pašam, un es nevaru gaidīt, kad man kaut ko, nezinu, iedos dāvanā, ir tā visu pamatā ir smags darbs un paši ieguldījums, un tas ir pašsaprotami. Un runājot par Kurzemes uzņēmumiem un vispār investīcijām un tādiem projektiem kopumā, tad es ļoti daudz dzirdu arī, teiksim, lieli projekti, lielas investīcijas, taču viss jau sākās, teiksim, no tā mazumiņa, no tām mazām lietām. Tāpēc es vēlos tā kā lūgt vienmēr atcerēties mazākus uzņēmējus, smagākus darba roku darītājus un jā, lai viss sākas no mazumiņa un tad arī tas mazumiņš ies plašumā. Nu, es domāju, ka mums ir gan valstī, gan pašvaldībai, jebkuram reģionam ir jāskatās uz jebkuru uzņēmējdarbības projektu, faktiski uz jebkuru projektu, kā biznesmeņiem tā vārda pozitīvajā nozīmē. Un ja mēs redzam, ka kāds projekts pilsētai, reģionam, valstī var nest šo te pienesumu un labumu, tad mēs varam uz tā pelnīt kopā kā sabiedrība, tad ir jādara viss maksimālais, lai tas projekts tiktu īstenots, lai viņam tiktu palīdzēts, un ja tur nepieciešams arī no valsts vai pašvaldības puses kaut ko ieguldīt, tas jāieguld. Tieši tāpat tās kā uzņēmumā, tu ieguldi, un tu pēc tam saņem atpakaļ, tu nopelni. Jā. Es domāju, ka tas ir tas veids, kā mums ir jāmaina nedaudz arī domāšana. Man ir prieks īstumā, kad arī ka Liepājā mēs jau to sen tā skatāmies uz visiem projektiem, bet arī valsts pusē mēs arī esam jutuši jau, kad arī tas mainās un faktiski arī šiem te projektiem ar tādā veidā jau tiek šis te skatīts, ja, kas vai šie te projekti mums nes labumu, vai varbūt tās tā ir, nu, teiksim, tāda naudas, varbūt tās izmešana, labāk mēs tos līdzekļus varam novirzīt tur, kur šī te atdeve nāk. Nu, jā, es varu droši vien tikai atkārtoties nedaudz, kad process ir sācies, viss ir ļoti labi, vajag ātrāk, un Kārlis, man liekas, naglai uz galvas trāpīja par tiem mazajiem, jo mēs visi, arī mans uzņēmums, mēs sākam ar vienu cilvēku. Tagad mēs esam 25, 6 gadi pagājuši, un tas ir tāds cīniņš, jo sākumā jau tev neviens negrib palīdzēt, jā, tev noēd, un tev ir jābūt tai gribai, tam azartam, lai tu iet tam visam cauri. Un ja valsts vai altums lijā spēj palīdzēt, tas vienkārši super, bet man liekas, vajag vēl un var vēl. Es tikai varu piekrist, ka vajag vēl un var vēl. Bet es vienu lietu pateikšu, kas ir mūsu valsts karoks. Mēs esam viena no retajām valstīm, kur mums ir valsts karoks, kaujas karoks, jeb dzimis kaujās.
liekas, no cēsu puses. Un man liekas, ka tas, tam ir jābūt mūsu arī mentalitātē iekšā. Mums jāiet jācīnās. Un gan uzņēmējiem, gan iedzīvotājiem, gan man kā nu, neret valsts pārstāvim, mums ir jācīnās visiem un vienā virzienā un kopā. Viedi vārdi. Mēs šo diskusiju arī noslēgsim, un es gribētu novēlēt arī visiem, ka tā cīņa ir daudz, daudz vieglāka, ja cīnās kopā un ja sadarbojās. Tieši tāpēc es aicināšu izmantot arī kontaktbiržas iespējas, uzdodiet jautājumus, meklējiet atbildes, saglabājiet ambīciju, iedzeram kafiju un tiekamies atpakaļ šeit 12:00. Paldies diskusijas dalībniekiem!